Nu, čiju Rīvu 7-2. Šodien gribu tev parādīt Volkswagen brīnuma automobīļa izpūtēju, kurš ķipa no ņeržaveikas. Es nezinu, kas tas tāds godīgi sakot pa materiālu. Viņš izskatās pēc ņeržaveikas, bet vai tā tiešām ir ņeržaveika, grūti pateikt. Bet jā, tas, no ārpuses tas izpūtējs patiešām parasti nesarūsē, maksā viņa milzu naudu šito izpūtēju. Un tādī pašā laikā iekšas, ja, skatiet, iekšas viņiem sarūsē pilnībā, tur nepaliek pāri, var teikt, nekas no tām iekšām. Tātad, nu kā mēs viņu restaurējam, mēs uztaisīsim tā, kā oriģināli viņš bija, respektīvi šeit aizmugurē nāk vate, tad šeit oriģināli viņam nāk vate, šinī pusē, te ir caurumi, viņš darbojas gan kā aktīvais, gan kā pasīvais vienlaicīgi, nu tād ļoti mūsdienīgi izpūtēja konstrukcija, bet fakts kā tāds, kad jāredz tas ražotājs, viņš uztaisa tiešām šī te ārējā čaula tam izpūtējam. Nu viņa nerūsē, ja? Nu tas, jā. Nu es pat neteiktu, ka tā ņeržaveika, bet baigi tuvu ņeržaveikai. Un tanī pašā laikā iekšpuse sarūsē viss tādu, ka principā šitais izpūtējs var teikt, nu vienkārši izbira, ja? Un ko darīt cilvēkam, kuram, teiksim, Nu, vajag saremontēt šo izpūtēju, tāds jauns oriģinālais milzu simtus maksā, nu milzu vienkārši, diktam dārgs, saprot. Tāpēc, nu, lūk, mēs šādi viņus, nu, mēs taisam izpūtējus, un tad šeit, protams, varētu iemetināt kaut kādu vienkārši izlošu iguļu bunduli, kā iespējams daudzi arī dara, bet, nu, tas varbūt nav īsti pareizi, jo šī te aktīvā izpūtēja klusinātāja tur ieliksē pasīvo, kurš ir ar pretestību, Nu, tā jauda samazināsies, nedaudz palielināsies benzīna patēriņš, priekš kam tas vajadzīgs. Tāpēc mēs uztaisam tā kā ir rūpnīcā un varbūt pat bišķi labāk. Nu, teorētiski mēs varētu šīs te iekšas arī visas uztaisīt no nerūsējošā tērauda, bet tad jau viņš atkal sanāks diezgan dārgs. Un tādī pašā laikā, nu, vai tas automobils tik ilgi brauks, un varbūt vēl pēc, teiksim, 5 gadiem jau būs aftermarkets kaut kāds uztaisīs šādu izpūtējus, nu, teiksim, no parastā dzelža, kurš tur kaut kādu funkciju pildu un būs ok. Un tā kaut kā, jā, bet, nu, redzi, tādas tās it kā baigi mūsdienīgās konstrukcijas, tu pasties uz automobīļa apakšu, daudziem automobīļiem tā ir. O, izpūtējis no ņeržaveikas, iekšpuse visi sarūsējuši un viņas rūs tā kā tukša koncerbuņģa. Nu, traki. Nu, skaties tālāk, kā mēs viņus attaisīsim. Nu, tātad izpūtējis salikts. Šeit ir speciāls stikla šķiedrs tādas plāksnes, kuras lieto mocikletu izpūtējiem. Un pa virsu, protams, šo te sadaļu liksim no nerūsējošā tērauda. Nu, tā arī ir šeit tātad ar caurumtiņiem, šeit ar caurumtiņiem, šeit. Un tieši tāpat kā daļu klusinātājs darbojas, tāpēc, kad ir tā vate. Un šeit, principā, ja tā mēs pastamies to konstrukciju, trubas ieiet iekšā, būtībā izskatās, nu, viņas tāpat arī pa taisno iziet ārā. Bet dēļ tā, ka šeit ir šī aktīvā klusināšanas forma, kur ir tātad vatē tiek noslāpēti šie te sprādzieni, jo parasti izpūtējs vienkārši sastāv no starpsienām un tā skaņa atsitās pret starpsienām tādā veidā pasīvi klusinot, tad šeit šī te vatē slāpē skaņu kā tādu un, protams, jaudas zudums. Un šāds te izpūtējs ir daudz efektīvāks viņā, tātad nav šie te jaudas zudumi, bet skaņa klusinās ļoti daudz efektīvāk nekā izpūtējiem ar tādām starpsienām. Nu, Tālūk tas viss izskatās. Tātad šeit sieniņ, šeit vate, pēc tam šeit skaņa iet arī caur caurumiem, un šeit viņa atsitās šeit. Šinīs trubās nekāda caurumi nav. Caurumi ir tikai šeit, nu, tāda tā konstrukcija ir. Un pēc tam liekam šādu te virsū. Un sanāk daudz lētāk un nesliktāk kā jauns izpūtējs. Un, protams, tie, kas būs kaut kādi pēc tam pakaļdarinājumi polijā un tā tālāk, viņi noteikti nebūs šādi te ar vāti un tā tālāk, viņi būs vienkārši izpūtējis ar starpsienām. Nu, tā kaut kā. Nu, lēti un labi. Nu, davai. Nu, tad pišķeli juhu.